Aizvadītajā nedēļā Madonā norisinājās pasaules kausa izcīņas trešais posms rollerslēpošanā. Pēc pirmajiem diviem posmiem, kas aizvadīti Horvātijā un Zviedrijā, priekšplānā izvirzījušās līdervalstis, uz kuru fona veiksmīgi sevi piesaka arī Latvija. Protams, ļoti spēcīgi ir Zviedri, Itāļi un Krievu izlases, ja, kas principā cīnās par pirmo trīnieku, ļoti tuvu tie punktu kopētējiem, bet nu, man ir liels prieks, ka Latvija šobrīd 17 nāciju kopētējiem, mēs esam ceturtie. Šoreiz Madonā lielākās cerības jau sākotnēji tika liktas uz junioru grupu, kas arī attaisnojās. 19 dalībnieču vidū jau pirmajā dienā 200 metru sprintā brīvajā stilā trešo vietu izcīnīja Madoniete Kiti Jauziņa. Līdz ar to jau otro gadu pēc kārtas pasaules kauss Madonā sākās ar godalgoto vietu Latvijai, jo pērn junioriem uzvarēja Madonietis Raimo Vīgans. Raimo pirms nedēļas pasaules kausa otrajā posmā Zviedrijā krita un satraumētā ceļgala dēļ šoreiz nestartēja. Tikmēr uzvaru svinēja 15 gadus vecā Itālijas rollerslēpotāja Alba Martaņa. Piektajā vietā palika pasaules kausa līdere Emma Laršona no Zviedrijas, bet sešnieku noslēdz otra jaunākā dalībniece no visām juniorēm, 16 gadus vecā Patrīcija Eiduka no Vecbebriem. Vērojot spraigo sprinta cīņu Madonas centrā, jāatzīst, ka Rainielas posmas sacensībām izvēlēts īpaši veiksmīgi. Neliels reljefs ir pret kalnu, tas nozīmē, ka nav vienkārši pastaiga sportistam 200 metrus nobraukt, kā varbūt no sākuma liekas. Trasa prasījies savu brīžam piedomāt nedaudz loģiski, jo trasas vidū mainās reljefs, līdz ar to tas prasa samērā diezgan liels pūles. Sprintā pieaugušo grupā vīriem labāko rezultātu uzrādīja cēsnieks Artūrs Brāns, kas ierindojās 7. Vietā. Savukārt sieviešu grupā nevienai no Latvijas neizdevās iekļūt finālu astotniekā. Labākais rezultāts un 12. Vieta Ingai Daugškānei. Nākamo dienu sacensības prologs klasiskajā stilā un iedzīšana brīvajā stilā aizritēja Smeceresila trasē, kuras atbilstība pasaules maču līmenim izvērtēta tikai jau pavasarī. Baja mērisī bija apbraukusi inspektore Anna Rosa no Itālijas un kopā ar mums ar tehniskiem delegātiem no Latvijas mēs pārbaudījām trasi. Madona atbilst visām prasībām, lai šādu veidu startautiskās sacensības mēs varētu rīkot. Un, protams, ir arī citas vietas, bet šobrīd tie apstākļi un vide ir Madonā ir vislabvēlīgākie. Sacensībām pietiekušies 112 dalībnieki no 11 valstīm. Pārstājot diezgan kuplis arī Latvijas sportisti. Un cerēsim, ka kādam izdosies arī sasniegt labus rezultātus. Lai arī elites grupā šoreiz Latvijai godalgas netika gūtas, sacensību noslēgumā 3 dienas Madonā tiek vērtēts pozitīvi. Sacensību dienas aizvadējuši sekmīgi. Prieks par to, ka piekdienas sprints izdevās saulains gan skatītājiem, gan sportistiem, kas bija ļoti būtiski. Un, protams, milzīgais prieks, ka Kiti Jauziņa spēja izcīnīt trešo vietu gan sprintā, gan klasiskajā individuālā distancē. Un, protams, Patrīcija Eiduka, kura spēja pacelties uz trešo vietu iedzīšanas sacensībās. Teicami, veicot 10 kilometrus iedzīšanā brīvajā stilā, Patrīcija pakāpās no 6. Vietas uz trešo, nesot trešo godalgu Latvijai un uzrādot labāko rezultātu savas karjeras laikā. Kā uzsver sportiste, uzvara sīvajā konkurencē gūta pateicoties dažādu taktiku izmantošanai un pārspēkam kāpšanā pret kalnu. Trasa likās ļoti grūta. Nekad nebija īpaši braukusi 10 kilometrus tā. Esmu apmierināta, vairāk apmierināta, ļoti priecīga. Kopvērtējumā starp valstīm pasaules kausa trešajā posmā veiksmīgākie ir Zviedri, gūstot uzvaras visās četrās grupās. Savukārt Latvijas sportistu kontā jau iepriekš minētās 3 bronzas godalgas junioriem.